Divi dažādi braucieni? Jā, pirmais bija nu, galīgi ārpus, bet otro tā kā savācu, bet arī lejas daļā tur tādas mazas kļūdiņas, mazas tur šur tur sanslīdītas un tas viss maksā laiku. Starts labs laikam, kā pats vērtē? Jā, principā es esmu apmierināts ar startu, ņemot vērā varbūt nu, korejiets aizskrē, bet pārējie visi ir turpat un tie, kas bija kausos varbūt priekšā, es šobrīd viņiem esmu priekšā un varēs līdēt labāk, varbūt nu, šur tur kaut kādas vietas varbūt nebija tik slikti izbraukts, varbūt kā varbūt tie starplaik, bet nu, neko darīt, cīnīsimies līdz galam. Slīdamība, laika apstākļi no rīta mums likās, o, šitais ir mūsējais. Nu, mazliet, nu, teiksim, vakardienas treniņā bija mūsējais, bet kāda starpība, nu, tā tie laika apstākļi ir jābūt gataviem un darīsim visu rītdien, nu. Tas kāds, apmēram, izskatās pirmais sešinieks, tu biji gatavs tam? Godīgi sevi tā anglis pārsteic, es domāju, ka viņš treniņos vairāk, nu, teiksim, sevi tā parāda vienmēr, bet bija informācija, ka viņš ir, nu, ticis pie labām sliecēm, to arī treniņi rādīja, bet ka viņš sacensībās būs tik augsts, un to arī pēc jaunzēlandiešu redzēja. Viņi abi divi dabūja no Bromlī, nu, slidz ar kādām brauc arī korejiets, tā kā, nu, principā tas ir vienīgais pārsteigums, pārējie jau vairāk vai mazāk bija likās, ka turpat arī būs. Kādā nošņojumā tu esi tāds darbīgais tagad ir? Nu, principā viss ok, nu, jāstrādā, jādod virsū un vēl divi braucieni un jāmēģina izspiest labākais no sevis. Bija gatavs šādu scenāriem, kad šādi varētu attīstīties sacensību? Es īstumā biju gatavs visādiem scenāriem un es lieki varbūt pa kādām vietām nedomāju, es vienkārši mēģināju maksimāli savus labākos braucienus veikt. Nu, pirmajā neiznāca, otrais jau bija nu, tuvāk. Nu, redzēs. Kļūdes būs visiem vēl? Es ceru. Nē, noteikti, ka būs, un tad jau redzēs līdz pēdējiem. Es domāju, līdz pēdējiem braucienam, nu, tā līdz galam nekas nebūs skaidrs. Viss kas var notikt. Kaut kādas mainīšanas notiks tehnikā? Nu, baigās korekcijas jau noteikti, ka netiks veikts, jo tie laika apstākļi, nu, tuvu tam, ka būs līdzīgi kā šodien, nu, vienkārši jāmēģina adaptēties pašiem ar braukšanu, jo, nu, mazliet pirmais brauciens pārsteidz. Ledus varbūt tāda cietība un varbūt cik slidens bija. Bet kādu slidu te tu biji izvēlējies, tad agresīvu vai? Diezgan agresīvu un varbūt pat pāagresīvu, jo beigu daļā es jūtu, ka es it kā pat īsti nebraucu neprecīzi, bet šur tur man pat ir maz sānslīdes un tas nozīmē, ka varbūt mazliet pāagresīvu. Bet principā, nu, kas neriskē, tas nevinnē. Nu, neviens jau nav šeit atbraucis lēnām pavizināties un stabili. Visi tiecās pēc kaut kāda rezultāta. Tā kā, nu, bija diezgan nejāsa slīde, ja? Jā, tieši tā. Kas šodien tiks darīts vēl? Nu, principā jau nekas. Gatavosim tehniku rītdienai. Vēl divi braucieni. Fiziskā sagatavotība? Nē, vairāk nē. Es domāju, ka tur jau vairs neko nesaķertu. Tīri varbūt kādam sajūta ziņā prasās, varbūt pārliecībai, bet vairāk vai mazāk. Vairāk tāds. Nu, teiksim, es jūtos labi. Tā kā. Nu, labi, lai izdodas. Paldies, paldies. Man.